Olga un Vladimirs ir brīvprātīgie, kas uz Avdijevku reizi nedēļā cenšas piegādāt humāno palīdzību. Ceļš uz Krievijas karaspēka apšaudīto pilsētu kļūst bīstamāks ar katru dienu, bet cilvēkiem jāpalīdz. Iedzīvotāji dzīvo zem nemitīgiem ienaidnieku šāviņiem, bet savas mājas pamest atsakās. Bumbas, 50 bumbas dienā. Vai varat iztēloties, kas tas ir par šoka vilni? Bet es vēl gribu plānus rītdienai. Es gribu pasapņot. Kaut Krievija pilsētu pārvērtusi gruvešos, to aizvien apdzīvo 1500 cilvēku. Šeit nav komunikāciju, ūdens, elektrības, nav ārstu. Gan jau, ka šiem cilvēkiem būtu labāk doties uz kādu drošāku vietu, bet mēs viņus nespiežam braukt prom. Mēs saprotam, viņi grib būt mājās, jo pirmām kārtām viņi ir psiholoģiski traumēti. Tomēr lielākā daļa pilsētu pametuši, pirms kara to apdzīvoja 30 tūkstoši. Pilsēta tika pakļauta kaujām jau 2014. Gadā, kad uz neilgu brīdi okupantiem izdevās to ieņemt. Bet kopš atbrīvošanas Avdijevka kļuvusi par pretestības simbolu, kuru ukraiņi gadu laikā pamatīgi nocietinājuši. Ofensīvo Avdijevkā Krievija uzsāka mēneša sākumā, un pēdējās dienās kaujas kļūst aizvien intensīvākas. Tajās Krievija cieš pamatīgus zaudējumus. Kā ziņo britu izlūki, pēc uzbrukumiem šajā virzienā, ienaidnieka kopējie zaudējumi pieauguši par 90%. Avdijevku mēdz raksturot kā vārtus uz Doneckas pilsētu un pārējo Donbasu. Ienaidnieks grib ieņemt Avdijevku, centienos nepieļaut, ka Ukraina šīs plašākās teritorijas atkaro. Kieva atzīst, ka situācija pilsētā ir smaga, taču armija aizsardzību notur. Prognozes gan liecina, ka šīs kaujas varētu turpināties vēl ilgi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.